Čau, mani mīļie kino draugi, lielā ātrumā mums ir jāapskatās uz to, kas tad ir iekšā Džonam Vikam 3, trešajai nodaļai para Bellum. Ātrumā, tāpēc, ka es tikai nesen noskatīju šo filmu, pirmajās dienās man tas nebija iespējams. Nu, lūk, para Bellum, pirmais jautājums man vienmēr patīk pajautāt, vai jūs zināt, ko tas nozīmē, kāpēc saucās para Bellum? Gaidu atbildi, pieņemsim, ka es dzirdu daudz nezinu atbildes. Tā tad ir tāda latīņu valodā frāze sivis pačem para bellum. Tagad droši vien varbūt arī atceraties, jo šī frāze, es domāju, nu vismaz skolā vēstures grāmatās kaut kur ir lasīta, kas nozīmē, ja grib mieru, gatavojies karam. Un films laikā viens tātad no aktieriem šo frāzi arī izrunā un domāju, tādā veidā tā arī ir arī nonākusi tātad films nosaukumā. Nu lūk, pāris vārdos par filmas režisoru, kas kā vienmēr ir Čad Staheļski. Es to nezināju iepriekš, uzzināju tikai tagad divos vārdos par viņu. Tad viņš nāk no tādas kickboxing pasaules un viņš ir ienācis filmu industrijā, filmu pasaulē, tātad aptuveni 24 gadu vecumā. Es nezināju to, vai jūs to zināt, kādā statusā viņš ienāca. Viņš ir ienācis kā šis stuntmans, jeb kaskadieris, ja? Un viņa biogrāfija, viņa kurikulum vitae ir neticami daudz filmas, kuros viņš ir piedalījies tieši kā kaskadieris, un viņš turpina to darīt, neskatoties uz to, ka viņš uz nopelnīs daudz naudas un slavu ar šiem Džona Vika sižetiem, vai ne? Vēl ir tā, ka viņš ir sādājis kādu laiku arī Austrum cīņas mākslu, viņam tāds veids nosaukums bija, ko es īsti nesaprotu, tā kā Jit Kune Do Jun Fan, ja, instruktoru Kalifornijā. Nu, lūk, vēl interesanta lieta par šo filmu, var pateikt, ka, protams, filmas daļa ir filmēta Marokā un filmēšanas grupa ir bijusi burtiskā nozīmē ielēngta no tādiem simtiem, ja, klaņojošu kaķu. Un tā kā šajā filmā mēs redzam vairākus suņus, vairākus trenētos suņus, tad bija grūti, tikt galā šo situāciju ar šiem ļoti daudziem kaķiem. Vēl interesanti, tātad šajā filmā piedalās Halle Berry, viena no sieviešu lomas izpildītājām, un Halle Berry ir arī piedalījusies šajā filmā kā šo suņu trenere. Filmā viņai piedalās šie suņi, tātad viņa bijusi arī suņu trenere. Vēl interesanti, ka Halle Berry filmēšanas laikā ir salauzusi trīs ribas. Nu, lūk, tagad nedaudz par filmas sižetu. Tātad, es pieļauju, ka visi tie, kas skatā šo recenziju, ir redzējuši iepriekšējās abas daļas. Ja nē, tad es silti iesaku pirms šīs filmas noskatīties, jo būs daudz, daudz lielāka saprašana, jo šī filma ļoti, ļoti lielā mērā ir pielīdzinām otrajai daļai. Līdz ar to, vismaz pirmo daļu būtu vērts noskatīties, jo vairākas lietas, kas būtu jāsaprot. Es viņu nevarētu nosaukt par, īstenībā, par filmu pašu, par sevi. Jā, protams, viņi var noteikti skatīties, nenoskatoties abas iepriekšējās sērijas, ja. Tomēr, redziet, filmu iesāks ar to, kur mēs pametām Džonu Viku pāris gadus atpakaļ, ja, otrās filmijas beigās. Tas atgādīja nedaudz to Jason Bērnu, ja, ka tur bija arī vairākas filmas, un īstenībā es nebiju redzējis vienu no viņām, kas skatījos tur kaut kādu trešo daļu, man tiešām pietrūka tas, ka es nebiju redzējusi to iepriekšējo daļu, jo tur arī turpinājās tie notikumi. Tad arī šeit apsvariet, vai jums, teiksim, ir viena alga, vienkārši, ka tur uz filmu šauju smukais kīnu rīvus skrien, ja, vai jūs tomēr gribat baigi labi visu saprast, un tad gan noskatieties vismaz pirmo daļu, ja ne abas divas pirmās. Nu, lūk, tātad, kā jau teicu, mēs sākam filmu tur, kur mēs pametām Viku, tātad pirms pāris gadiem, Ņujorkā, kā viņš bēg, jo viņš tiek tā kā izslēgts no šo nolīgto killeru, ja, tātad vidus, jo viņš tur ir pārkāps, viņš ir nogalinājis vienu cilvēku šajā neitrālajā zonā, viesnīcā Continental, un tātad, ja jūs zinat, tātad Džonu Viku pastāv, tā kā, pasaules nozīmes, tātad mafijas, kaut kādu kontroles institūciju, un viņiem ir milzīga telefona centrāla, un tātad par šo telefona centrālu tiek paziņots, ka Džons Viks tiek izslēgts, un ka viņi var nogalināt, un par viņu tiek izslēgts
tātad 14 miljoni, ja, nogalināšana, fantastiska summa. Līdz ar to visi pasaules algoties slapkavas, kas nu ir brīvi, tātad dzenas pakaļ šim Džonam Vikam. Un viņam, protams, pirmā lieta ir jāatrod ceļš ārā, izeja no šīs bez izejas situācijas, ja, jo viņam tur viena stunda palikusi, kurā viņi nedrīkst aizskat, un tad viņš visā ātrumā kaut kur skrien. Nu, lūk, pēc kāda neilga laika, tad viņš izdomā, ka viņš dosies uz Casablanca, ja, tad uz Ziemeļāfriku. Tur viņš dodas pie Halles Berijas un saka viņai, protams, viņi negrib redzēt, jo viņš ir izslēgtais, ja, bet viņš saka, ka Halle Berijai ir parāds attiecībā uz Džonu Viku. Nu, vispār šī filma ir vienkārši tāda viena sāga par neskaitāmiem, nefinansiāliem, tātad ne naudas izteiksmai vērtējumiem parādiem, ja, kas šo filmu charakterizē. Nav izejas, ir viens, kas tevi parādā. Ja, tur nav doma vispār, tas ir šajā filmā visu laiku atkārtojās. Nu, lūk, un tad viņš sāk nogalināt, viņš sāk nogalināt, tā kā es savās recenzijās faktiski uz 95% spoilerus nelietoju, es vairs neko negribu teikt, jo Džons Viks ir tikai par visu nogalināšanu. Nu, lūk, tad es varbūt sākšu savu vērtējumu. Jau minēju, ka šī filma ir ļoti līdzīga otrajai daļai, faktiski, nu, viens pret vienu tā es nevaru teikt, jo ir, tas būtu ļoti muļķīgi viens pret vienu teikt, tomēr turpinās tas, ka ir miljoni nogalināto nu, personu, jā, un vispār šī filma vēl ir izteikta ar to, ka Džons Viks nogalina vienu pēc otra, viņš nogalina tur piecus reizes ar kaut kādu eksploziju, ja? Viņš nogalina vienu pēc viena, ja? One by one. Šajā filmā tāpat ir ļoti jauka, skaista šī, es nezinu, kā teikt, scenogrāfija, jeb cinematografija, respektīvi, gribu teikt, dekorācijas, ja, man patīk teikt, vienkārši var nesaprast, tā kā teātri ir dekorācijas, tā arī filmā, ja, tātad vietas, kur tas notiek, sienas, interiers, ja, tas ir dekorācijas. Nu, lūk, tāpat kā otrajā daļā, arī šeit katra cīņa notika tā kā tādā savā settingā, jā, savām dekorācijām, tiksim, oriģināli, nevis vienkārši tur kaut kā, tur cīnās kaut kādā vecā fabrikā, kā lielākajā daļā filmu, jā, kur trubas tur pūš visādas gāzes, tad šeit tomēr ir tādā elites līmenī, jā, viss notiek. Nu, lūk, tomēr man jāsaka, ka man labāk patika scenogrāfijā otrā daļā. Protams, arī šajā daļā ir vairākas oriģinālas vietas, kur notiek cīņas, tur pēdējās cīņas vispār notiek tādā kaut kādā tā kā komputerizētām tapetēm, ja? Tā smuki un ar noskaņu, ja? Tomēr man labāk patika uzsvanīgi otrajā daļā. Šī daļa savukārt man nedaudz vairāk patika scenārija dēļ, jo šeit scenārijs bija bišķi liesāks. Nevis lies un fantastisks, bet bišķi liesāks, ja? Jo, piemēram, otrajā daļā tur par to itāļu mafijas sievieti, kas tur viņai notika, kā viņi tur vēl līdi tajā basēnā, tas man likās pilnīgi tāds neticams stāsts šajā filmā, un galīgi izbojāja man otrās daļas skatīšanos. Labi, ka vismaz uz beigām palika labāk. Šeit tomēr ir bišķi liesāks, jau ir tā kā, nu, tā kā labāka kvalitāte, protams, nevis laba kvalitāte, bet labāka kvalitāte. Sakot šo, man uzreiz jāsaka, bet, ja viena filma par Džonu Viku mums varēja likties tās diezgan oriģināls, ja, tātad šis killers, ja, kas tur savā veidā, viņš viss slēgs pasaules līmeņa, mafijas kontroli, ja, diezgan oriģināli, nicam skatīties, tad, kad iznāca otrā filma, nu labi, visi bija kāri noskatīties, ja, bet tomēr ļoti atgādina Matrix sāgu, ja, pirmais Matrix uz 10 punktiem, ja, pēc tam otrais un trešais uz 6 un 7 punktiem, ja. Vairs nevalk līdzi. Tad arī otrā daļa, cik viņa skaista, ar fantastisku, kā es teicu, dekorāciju, ja, teiksim, to līniju, nu, jau likās, ok, pietiek. Nu, tad iznāca trešā, un tad man liekas, nu, galīgi viss, es to Džonu Viku vairs īsti negribu redzēt, ja tur nekas nemainās, jo, nu, visi tie paši notikumi tur notiek, viss tā pa, vienkārši rindā, nu, vienā minūtē nogalina divus cilvēkus, ja. Tas man uzreiz arī lika
domāt šādu domu, pasāstīšu, man pašai liekas interesanti, ka ironiski nedaudz, ka Džonu Viku noteikti būtu jāiekļauj nākamajās Avengers filmās, ja tādas iznāks, tad ietur frančīzi vai paši izdomās turpināt, jo viņš ir neuzvarams, un viņam pavisam noteikti piemīt pārdabiskas spējas, ja, pārdabiskas spējas, viņš vienkārši ir neuzvarams situācijās, kur neviens cits vispār, ja, neizdzīvotu, tas, kam tiek pāri un kā tiek pāri, Jones Wicks ir vienkārši kapteiņa Marvela cienīgs, ja, kurš kapteiņas Marvels pārvēršas par starpgalaktisko raķetu un šaujas, ja, nu lūk, un tad Jones Wicks, viņš vienkārši obligāti ir jāietvar nākamajā Avengers sērijā, jo bez viņa Avengers vairs es nespētu iedomāties. Nu, lūk, tātad viena ironijas daļa, otrā savukārt tuvāk realitātei tas, ka šajā trešajā filmā man beidzot arī sāka traucēt vairāk aspekti arī šī mafijas universālā kaut kāda tāda kontrola, telefona centrāls, ja? Ja pirmajās filmijās tas likās diezgan orģināli, tad šajā man jau likās, ka tas ir no Harry Potter paņemts, un tas vairs nebija man ticams. Es vairs tam nespēju tā sakot līdz, priecāties un tam ticēt. Mans bija jau pa daudz. Arī, es, protams, nelietoju spoilers, teicu, bet nu vairāk notikumu, kā tas Kīnu Rīvs cīnās, ja, man arī vairs nebija ticami, jo kā var būt tā, ka cilvēks visu laiku viņš cīnās, viņš nogalina tiešām tur desmitiem cilvēku, viņš šauj, viņš skrien, viņš krīt, viņš nav piekus, viņš turpina, ja, viņš ceļās un turpina to darīt, tas vienkārši vairs nav ticami. Un arī pasaules līmeņa kritiķi arī jau atzīmē, ka šī, viņi saka, frančīzes filma, ja, kas nu, tad norādot uz to, ka ir iznākušas vairākas filmas, norādot to, ka viņi jau sāk sevi izsmelt, un kā visi šie jociņi, ja, arī sāk sevi praktiski izsmelt, un vairs nav interesanti. Bet kas man pārsteidz ir tas, ka šajā IMDb datubāzē, ko es bieži skatos un bieži izmantoju, es ieraudzīju, ka šo filmu skatītāji novērtējuši augstāk par 8 punktiem, kas ir ļoti augsts vērtējums IMDb datubāzē, un ko parasti piešķir tiešām labām filmām. Jo es šai filmai personīgi nevaru dot vairāk par 6 punktiem, jo, kā jau teicu, kad ir pārspīlēts, tad ir pārspīlēts, tas vairs nav neinteresanti, nevajadzīgi. Tas man tiešām atgādina jau Keanu Reevesa Matrixa, tātad nākamo filmu neizdošanos, jo es atkārtojas un nav kaut kas svaigs, turklāt tiek spēlēts kaut ko tādu, kas vienā filmā ir labi, bet pārējās filmās jau sāka galīgi apnika, kā es teicu, kaut kādi fantastiskie elementi, kas šajā filmā tomēr neiedēs, ja? Jo mums ir ārkārtīgi daudz supervaroņu filmu, pēdējos gados vienkārši katru mēnesi iznāk 2 supervaroņu filmas, nu, es domāju, tādas studiju filmas, augsta līmeņa filmas, ja, kuras tur reklamē visur, kur vien var, tad arī John Wick, kas ir, nu, tā kā sērijas, tas nolīgtais algotais, ne sērija, bet algotais slepkavi, ja, arī viņš kļūst par supervaroni, nu, sorry, tad mans vienkārši kļūst par pārspīlējumu lielu, un es vairs negribu skatīties. Nu, lūk, protams, Džona Vika faniem šī nebūs vilšanās, šī būs ļoti interesanta filma, kā jau teicu, 5. reizi saku, viņa ir diezgan līdzīga 2. daļai. Nu, lūk, tātad es jums vēlu jauku vakaru vai kinoteātrī vai mājās vai pie draugiem, un mēs redzēsimies pavisam drīz nākamajā recenzijā. Čau!